Re, viss ēters ir te! Šonedēļ Briselē tiksies Eiropas Savienības valstu vadītāji, lai lemtu par Brexit pagarināšanu. Eiropas lielākais konservatīvais spēks Eiropas Tautas partijas spriedīs vai no savām rindām izslēgt Ungārijas premjerministra Viktora Orbāna partiju. Savukārt Slovākija gatavojas otrajai prezidenta vēlēšanu kārtai. Lai uzzinātu vairāk par šonedēļ Eiropā un pasaulē gaidāmo, esam studijā aicinājuši mūsu kolēģi Latvijas televīzijas ziņu dienestu atbildīgo redaktoru ārlietās un raidījumu pasaules panorāmu vadītāju Inu Strazdiņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Kārtējs izšķirošais brīdis, tātad, kā mēs sakam, Brexit sāgā. Un kādas ir tās vēsmas tendences, vai Eiropas Savienība ļaus Britiem pagarināt to izstāšanās termiņu un brīdi? Es domāju, ja Briti prasīs ļaus, un tā kārtība šobrīd ir tāda, ka Lielbritānijas premjerministra Tereza Meija ies trešo reizi pie parlamenta, piedāvās trešo reizi priekšlikumus par izstāšanos no Eiropas Savienības. Es vispār abrīnoju Terezu Meija godīgi. Es domāju, kā cilvēks tiešām var to izturēt. Kā viņa guļ. Jo tā ir milzīgas lodas. Tur jābūt, nu, kā mēs sakam, baigai aknai, vai ne? Un viņi dosies pie parlamenta, kurš arī tagad domā, ko darīt. Es te palasījos presi brīvdienās un izstāst, ka paši britu politiķi sliecās vienu daļu tiešām atbalstīt šos priekšlikumus, sakot, ka viņi baidās, ka Lielbritānija tādā veidā nekad neizstāsies. Un viena daļa kā saka, ka ne, atbalstīt nevajag. Un vispār leboristi, kas ir opozīcija, prasa, pieprasīs pat atkārtot referendumu. Tā kā būs jautri, jā, tiešām. Bet tas, kas attiecas uz Eiropas Savienību, ceturtdien un piektdien Eiropas Savienības dalībvalstu līderi tiksies Briselē. Un tad no viņiem, ja Briti tātad noraidīs šos priekšlikumus un prasīs pagarināšanu, tad būs jālēmi, ko darīt, vai pagarināt izstāšanās procesus vai ne. Bet es domāju, ka visi, protams, piekritīs pagarināšanai. Jā, es domāju, vai paši Briti apzinās, tajā brīdī apzinājās, kad bija referendums, pie kā tas var novest, jo, protams, neskaidrība ir milzīga. Bet Ungārijas premjerministra Viktora Orbāna, es atvainojos, partijai, nu, jāties tāds uzticības vētīšana viņa partijai, jo šobrīd jautājums, vai Eiropas Tautas partija varētu šķirties no šīs te partijas? Jā, jo tas ir atkal viens tāds šīs nedēļas topa temats, kam ļoti pievērsīs tieši Eiropas presi uzmanību. Proti, Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns ir pēdējā laikā izpaudies ar ļoti kritiskām tādām akcijām pret Eiropas Savienību un Eiropas komisijas prezidentu Jean-Claude Juncker, kurš arī pieder viņa politiskajai ģimenei. Un šī Eiropas Tautas partija, kas ir lielākā Eiropas konservatīvo apvienība, pulcē aptuveni 60, ja es nemaldos, 60 dažādu partiju no visas Eiropas Savienības. Tur jau arī lielākā daļa mūsu Eiroparlamentāri skaitās tajā grupā, vai ne? Tieši tā, jā. Tātad, jā, arī no Latvijas mēs tur esam. Un ir tāda lieta, ka tagad nezinu, ko darīt ar Orbānu, jo viņš ir politiskajā ģimenē jau ilgi ar savu partiju Fidesz, bet nu, viņa izlēcieni pret Eiropas Savienību, protams, kaitina šo konservatīvo bloku. Un tagad lems vai slēgt ārā vai ne, bet tā viena doma, ka nebūtu pareizi slēgt Orbānu ārā ar visu viņu politisko spēku, jo tas varētu nozīmēt, ka viņš konsolidēs varbūt euroskeptiķus, būdams ārpus šīs partijas, tāpēc izskan tādi aicinājumi neslēgt ārā, bet nu, izdiskutēt un mēģināt kaut kā savaldīt. Viņi turklāt Orbāns ir atvainojies par šiem plakātiem Budapeštā, kur ir izķēmots Junkers un Eiropas Savienība. Tā kā, nu, Inu, tu esi daudz gadus strādājis Eiropas parlamentā. Kā tur vispār notiek šīs augsta līmeņa aizkulišu sarunas? Tur tiešām kāds pie Junkera aizbraucis, kā saku, uz vakariņām izrunājās, iziet ārā kā draugi, vai kāds vispār tur izcinās šādas situācijas? Nu, Briselē šīs vakara sarunas, vispār aizkulišu sarunas ir ļoti populāras. Un jāteic, ka būtībā tie lielākie, dziļākie un ietekmīgākie lēmumi tā arī tiek pieņemti. Vispirms izrunājot, un tad, kad tas jau, kas ir publiski, un ko arī mēs kā žurnālisti ieraugām varbūt sametos, tas jau ir post factum faktiski. Slovākijā ir gaidām noslēdzošā prezidenta vēlēšana kārta. Kas tur īsti prognozējums šobrīd? Jā, nu, šajās brīvdienās bija pirmā kārta, kurās līderi Laurs plūca
politikā nepieredzējis cilvēks, tā ir juriste Zuzana Čaputova. Man bija jāieskatās lapiņā, jo es neatceros viņas uzvārdu uzreiz. Un otrs ir Maroš Šefčovičs, kurš ir Eiropas komisārs šobrīd. Un ir otrais, nedaudz atpaliekot no Čaputovas. Nu, viņi būs tie, kuri ies uz otro kārtu. Un, protams, tagad izmanto šo laiku, kas ir divas nedēļas, lai mēģinātu sakopot spēkus un arī pieaudzēt balsis, mudinot balsot tos, kuri nav nobalsojuši pirmajā kārtā. Un tā cīņa tiešām ir diezgan smaga. Un, nu, raudzīsim, vai Slovākijai būs pirmoreiz vēsturē prezidenta sieviete. Bet, nu, tie politiskie kursi viņiem ir līdzīgi vai dažādas spārnas viņa pārstāv? Čaputova ir liberāle, kura iestājās pret esošo valdību par tādām ļoti liberālām, liberāla ekonomika, liberālā politika, geju un lesbiešu tiesībām. Savukārt otrs, Šefčovičs ir vairāk tāds nu, konservatīvā bloka politiķis. Viņš vairāk tā kā, tādu arī proeiropeisks, bet nu, vairāk tādu konservatīvu politiku, netik radikāli. Mhm. Sarunas noslēgumā vēl pavisam īsi gribēju pajautāt Ar to es daudz cilvēku plāno savus atvaļinājumus, un viens no tādiem tradicionāli skaistajiem un romantiskajiem galamērķiem ir Parīze. Bet Parīzē nu, nerimst un nerimst zelteno vestu protestus. Šķiet 18. Nedēļas nogali jau bija. Nu, šobrīd var prognozēt, kā tur tā situācija attīstīsies. Ir droši doties uz Parīzi, nav biļetes pirkt, nepirkt. Es droši saku, brauciet uz Parīzi. Parīze atbrīvo garu un sirdi un dvēseli, un tā ir pilsēta, ja tev ir... Skumš noskaņojums Parīzē atjauno spēkus. Par zeltenajām vestēm, tās, protams, tas, tā ir tāda liela satraucoša kustība, kas tagad notiek no tāda turisma viedokļa. Parasti šie protesti notiek konkrētos rajonos. Diemžēl arī Elizējas skaistajos laukos, kuri jau ir cietuši vairāk kārt. Bet par zeltenajām vestēm domājot, zinot francūžu, tas var ilgt diezgan ilgi, jo francūžos ir šis protesta gars. Un turklāt zeltenajās vestēs ir iefiltrējušies arī cilvēki, kuriem patīk demolēt un plosīties, un to sapaldīt ir ļoti grūti. Tā kā, nu, dzeltenā vestu, man liekas, kustībai mēs sekosim līdzi vēl arī nākamajās nedēļās. Bet uz Parīzi droši jābrauc, Parīzi ir jāredz.